talants un zinības paudzē krātas, bet receptes mūsu brūvera izdomātas. Tā piemēram putas samtainās no miežu iesala grauzdētā nāk. Kam brūža rūktais pie sirds labāk iet, lai paldies saka apiņiem. Bet trešais brūža alus ir nefiltrēts, draugi, jo tajā atstāti vērtīgi raugi. Nu arī tev ir iespēja dota trīs brūža alus nogaršot. Alus meistara izlase – samtainais, rūktais un nefiltrētais.